Pērn rudenī SKDS veiktās aptaujas secinājumos Ziepniekkalna mežs raksturots kā aizaudzis ar dubļainiem ceļiem un atkritumu kalniem to malās. Es pirms katru otro dienu skrienu, redzu, ja es varu ieraudzīt ik pa brīdim izmest savus miskas, es īpaši pavasaros, tā ka viņi var iebraukt iekšā, nu tas ir skarbi, ja. Šogad plānots mežu sako. Vietējo iedzīvotāju uģi uztrauc arī, vai meža kopšana to nenovedīs pie stāvokļa, ka tas aizaugs vēl straujāk. Plānojam veikt mežā kopšanas darbus, izritināt šurturu mežu, attiecīgi mazinot konkurenci paliekošajiem kokiem, izcērtot arī invazīvos sugas, kas ir pamežā izaugušas. Iedzīvotāji mežu izmanto dažādiem nolūkiem, un viņi vēlas, lai tas tiktu attīrīts no lūzušiem kokiem, lai būtu sakārtotas takas, ceļi, izveidoti soliņi, atpūtas vietas ar galdiem, slēpošanas un pastaigu trases. Ziepniekkalna apkārtnes biedrība bija tā, kas pavisam nesen vērsās arī pie mums ar ideju varbūt, ka varētu izstrādāt arī projektu attiecībā uz Ziepniekkalna meža attīstību tieši pašvaldības līdzdalības budžeta konkursu ietvaros, bet nu līdz šim tā atbilde no apsaimniekotāja, kas ir Rīgas meži, bija attiecīgi tāda, ka ir jāsāk ar ainavas sakopšanu. Taču nākotnē ainava pamatīgi izmainīsies, jo gar mežu stiepsies dienvidu tilta 4. Kārta, kas to savienos ar vienības gatvi. Mežam piekļuve būs ierobežota, tam piekļūt varēs vien 3 vietās. Kopumā cilvēki uzskata to pozitīvi, jo šobrīd transports, kas tiek novirzīts caur, no dienvidu tilta, iet caur mazajām Ziepniekkalna ielām. Protams, tas nekādā veidā nav apmierinoši, un tas jau gadu gadiem ilgstoša problēma, un faktiski ļoti gaidam šo savienojumu. Lai gan meža sakopšanas darbi sāksies jau nākamēnes, līdz tādiem vides labiekārtojuma elementiem, kā jau minētajiem soliņiem un atpūtas vietām, vēl nāksies pagaidīt, līdz būs pabeigta dienvidu tilta 4. Kārtas būvniecība. Faktiski to nopietno rekreācijas darbu un rekreācijas infrastruktūru mēs veidosim pēc tam, kad tā būvniecība būs beigusies. Attiecīgi, lai es saliktu kopā šos te abus mūsu mežu ar šo te lielo būtībā transporta objektu. Taču meža kopšanā nebūs tikai izdevumi, bet arī ieņēmumi, jo nozāģētos kokus pārdos izsolē. Artūrs Oļševskis, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.